Nu, turpinam vazāties pa salu, nu ir, zin kā tāds, kā saka, mazs cerības stariņš tuneļa galā. Atradām, jā, kur šito aliņu var nopirkt. Nu jā, nu es atkal saku, nu sūds ir, nu zin kā, nu vēl vienu dienu jau es izturēšu ar aliņu, nu bet trešo dienu jau taču nē. Nu tad jā, nu tagad nopirkt bišķiņ iepļāvu, nu savādāk skats ir interesantāk. Jā, uzreiz ir interesantāk un rodās arī, nu šāds tāds idejas. Nu jā, nu kā tā sala izskatās, ne mēs kaut kur augšā uzkāpam. Kāds vecs lielakvals, jā, viņi laikam forts agrāk bijis, nu, bet, protams, kur tas interesē, veikals, jā, ja kas veikals ir tepat pa labi, nu, tur nokāp lejā kaut kādu 50 metru pa labi, bet, jā, biznesa ideja, var sakot, baobabu reku var nopirkt, jā, nu, mazo baobabu viņi iestāda, un mēs domājam, tā kā, nu, Liepājā tagad stādīs baobabus un tirgos, jā, ja, nu, kādam vajag baobabu zvaniet, jā, nu, griezieties pie manī, viss notiksies.